Kur ir reisaktā, ne? Rūta, kur tā kur fakultā? Bez divas, ei? Ja mēs esam karogu, lai... Pagar! Tas laiks, kas ir jāizbauda līdz pēdējiem brīdiem absolvēšanas dienā. Šis laiks jābūt ar neaizmirstams un jauku atmiņu pilns. Nu, man ir īpaši prieks, varbūt arī tāpēc, ka studenti nav daudz. Es saprotu, ka lielākā daļa studenti gatavojas sesijai, kas stojās savām strauji pēc divām nedēļām, un arī tas ir ļoti patīkami. Bet kā jau teica studenti pašpārvaldes vadītāji, studentu dzīve ir daudz šķautnēm, kas sastāv no vairākām daļām. Man gan ir žēl, ka jūs šeit esiet tik maz, bet es ceru, ka uz priekšu jūs būsiet aktīvāki, jo tās iespējas, ko sniedz studiju laiks, tās ir jāprot izmantot. Un es domāju, ka vispusīgas speciālistu tautsaimniecībai mēs varam sagatavot tikai tad, ja viņi ir bagāti ar zināšanām un aktīvi. Gan sabiedriskajā, gan darba dzīvē. Un šīs pirmās aktivitātes var iemācīties tieši Latvijas Lauksaimniecības universitātes sienās studējot, darbojoties pašpārvaldē. Un mana pārliecība ir, ka šī aktivitāte būs daudz lielāka. Paldies! Un lai visiem mums izdodās šīs studentu dienas, lai ir priecīgs noskaņojums, un tad jau arī sesijā veiksies. Paldies! Pārmaiņas dzīvē notiek. Un pārmaiņas ir tās, kuras mūs virza uz priekšu. Un es domāju, ka arī šī studentu dienas notikuma maiņa būs tā, kas ir virzītājs spēks. Un mēs Jelgava paliksim studentu galvaspilsēta ne tikai pēc nosaukuma, bet arī pēc būtības. Jo studenti ir tie, tas, kuriem jāvirza sabiedrība, kuriem jāvirza sabiedrība izaugsmes virzienā. Un, kā Mugurevičs kungs, mēs visi ceram, ka pārējie studenti mācās būs zināšanas, lai virzītu ar savām prasmēm un zināšanām virzītu sabiedrību tālāk. Mēs, protams, zināšanas tā ir viena ļoti svarīga sadaļa, bet daudz svarīgāka sadaļa ir gan šī atbildības sajūta pret valsti, atbildības sajūta pret sabiedrību, un viena no noteikti šīs atbildības izpausmēm ir sabiedriskā aktivitāte. Un sabiedriskā aktivitāte studentam vienmēr ir bijis ar principu, olimpisko principu, piedalīties un cīnīties par uzvaru. Šobrīd šie varbūt tās vārdi tā kā ceļa maize, lai jums būtu. Lai jūs saprotiet un mēģiniet arī katrs sevi saprast, ka pasaule ir mainīta. Pasaule ir tāda, kāda mēs tādu, kādu mēs viņu veidojam, vai arī mēs viņu neveidojam. Un ja mēs viņu veidojam, tad veidojam tādu, kura nes mieru, nes pārticību, nes iespēju izaugsmēju un, protams, pašam svētākajam
par ko ir runājis, darījis mūsu pirmais valsts prezidents Jānis Čakste. Un atdodot viņa darbam šodien godu, mēs esam šeit. Un varbūt tās prasās tāda zināma mums katram iekšēji solījumu došana. Jā, es esmu gatavs. Es esmu gatavs strādāt savas valsts labā. Es esmu gatavs savas zināšanas un prasmes nodot savas valsts labā. Protams, ir ļoti viegli un interesanti aizbraukt uz sakārtotu vidi un teikt, kā tur ir forši. Jo tur es varu, jo tur man jau kāds ir gultu uzklājis, kāds ir galdu uzklājis, bet kur ir šis radošais prieks. Radošais prieks, kad es ar savu darbu, savām zināšanām, to esmu veidojis gan sev, gan savai ģimenei, gan savai valstī. Lai jums izdodas. Paldies!